Labdien, godātie deputāti, cienījamie visi ziņotāji un speciālisti un izpildvaras pārstāvi. Šodien Novšana domas sēde, kārtējā februāra mēneša sēde, un sagatavotā darba kārtībā ir 17 jautājumi, kur arī jums tika izsūtīti, un jūs esat iepazinušies. Un es vēlos jautāt, vai nav kaut kāda papildinājuma darba kārtībai, vai kaut kādas izmaiņas. No manas puses šobrīd tās nav. Un tad es gribētu arī apstiprināt darba kārtību. Ja nav nekāda priekšlikuma par citu, tad mēs par to varētu nobalsot. Kas ir par? Paldies! Darba kārtība ir apstiprināta. Tad mēs pēc kārtas varam sākt skatīt pirmo jautājumu. Par projektu pieteikumā Novšana novada Rūjas upes zivju krājumu papildināšanu, iesniegšanu valsts atbalsta saņemšanai no zivju fonda līdzekļiem. Vārds Anitē Dukurē. Tad plānots iesniegt projektu pieteikumu Novšana novada Rūjas upes zivju krājumu papildināšanu valsts atbalsta saņemšanai no zivju fonda līdzekļiem. Pasākumā zivju resursu pavairošana un atražošana publiskajās ūdenstilpēs un ūdenstilpēs, kurās zvejas tiesības pieder valstī, kā arī citās ūdenstilpēs, kas ir valsts vai pašvaldības īpašumā. Kopējā projekta summa būtu 1774,18 eiro, un pašvaldības līdzfinansējums projekta atbalstīšanas gadījumā būtu 210 eiro, un projekta ietvaros Rūjas upē tiks ielaist 6000 līdzekļu mazuļu, ko veiks sijā Rūjas zivju audzētava. Labs projekts, jā. Vai ir kaut kādi šeit jautājumi par projektu? Tad arī komitejā skatīts, un es domāju, atbalstošs projekts. Ja nav citu priekšlikumu, tad es lūgtu apstiprināt nobalsojot. Kas ir par? Paldies. Otrs, par Novšana novada vidusskolas projekta pieteikuma iesniegšanu Latvijas vidus aizsardzības fonda izsludinātajā projektu konkursā. Turpina Anita Lūdzu. Novšana novada vidusskola plāno iesniegt projekta pieteikumu Latvijas vidus aizsardzības fonda izsludinātajā projekta konkursā aktivitātē vidus izglītības un vidus apziņas veicināšana nākotnes viedokļu līderiem. Un projekta kopējā summa ir 14300 eiro. Un projekta atbalstīšanas gadījumā jānodrošina projekta priekšfinansējums 10% apmērā no projekta summas, kas tiks apmaksāts pēc atskaites iesniegšanas. Un projekta ietvaros tiks organizētas dažādas aktivitātes, kas paaugstinās jauniešu zināšanas vidas izglītības jomā un veidos izpratni par vidē draudzīgu rīcību, kā arī veicinās vidas apziņas veidošanos. Tiks organizētas praktiskās nodarbības, mācību ekskursijas, fiziskās aktivitātes ar mērķi veicināt bioloģiskās daudzveidības apzināšanu, aizsardzību un saglabāšanu, kā arī aprits ekonomikas veicināšanu. Tas ir tā skaitā atbildīgu atkritumu apsaimniekošanu. Priekšfinansējums ir tas pats, kas līdzfinansējums? Nē, priekšfinansējums sanāk tā, ka sākotnēji vidus aizsardzības fonds ieskaita 90%, bet atlikušos 10% mēs saņemam pēc atskaita iesniegšanas. Tātad līdzfinansējums vispār? Līdzfinansējums šajā gadījumā vispār. Tā, jautājumi vēl, ja ir papildinājumi, ja nav, tad citi priekšlikumi nav, tad arī ļoti labi, vērtīgi. Es aicinu par to balsot, kas ir par. Paldies. Trešais, par līdzfinansējumu biedrības Ķoņkalna dzīves skola projektu pieteikumam Latvijas vidus aizsardzības fonda izsludinātajā projektu konkursā. Anita. Ķoņkalna dzīves skola plāno iesniegt projektu pieteikumu Latvijas vidus aizsardzības fonda izsludinātajā projektu konkursā aktivitātē reģionāla vai nacionāla mēroga sabiedrības izglītošana par vidē draudzīgu dzīvesveidu. Projekta kopējās izmaksas būtu 13500 eiro un tiek aicināts projekta atbalstīšanas gadījumā paredzēt pašvaldības līdzfinansējumu 630 eiro, jo projekta ietvaros tiks organizēta arī viena bērnu nometne un daļu no šīs nometnes līdzmaksājuma seku vecāku, bet atlikušo tā kā pašvaldību lūgts.
Un visa kopējā projekta ietvaros tiks organizētas praktiskās nodarbības, mācību ekskursijas, fiziskās aktivitātes ar mērķi veicināt bioloģiskās daudzveidības apzināšanu, aizsardzību un saglabāšanu, kā arī atlikt ekonomikas veicināšanu. Un kopā projektā tiks iesaistīti vismaz 300 dažādu vecumu grupu iedzīvotāji. Tātad gan bērni, gan pieaugušie saņem. Papildinājumi? Jautājumi? Ja nav, tad, ja citu priekšlikumu arī nav, es aicinu par to balsot, kas ir par. Paldies par atbalstu. Ceturtais. Par projektu pieteikumu iesniegšanu jaunatnes starptautisko programmu aģentūrā. Anita Pelna. Tad plānots iesniegt projektu pieteikumu jaunatnes starptautisko programmu aģentūras izsludinātajā atklāto projektu konkursā. Atbalsts jaunatnes politikas īstenošanai vietējā līmenī saskaņā ar vietējā līmeņa pastāvīgiem jaunatnes politikas plānošanas dokumentiem. Un projekta kopējās izmaksas būtu 3300 eiro, un arī šeit projekta atbalstīšanas gadījumā jāparedz 10% priekšfinansējums, tāpat kā tam jauniešu projektam. Un arī tad, kad projekts tiks realizēts, viss atskaits tiks iesniegts, tad tiek atlikušie 10% tiks pārskaitīt uz personības norādīto fondu. Un šī projekta mērķis ir attīstīt darbu ar jaunatni pašvaldībā, un projekta ietvaros paredzēts tikšanās ar speciālistiem, pieredzes apmaiņas braucienu un neformālās izglītības aktivitātes. Tādā veidā veicinot jauniešu iesaisti, aktivizēšanu un vispār uzlabotu darbu ar jaunu pašvaldību. Jauniešu centrs. Tas ir jauniešu centrs, kurš ir atbildīgs par šo darbu. Tā, labi. Skaidrs mums ir. Ja nav jautājumu, neved rokas. Tad es aicinu arī atbalstīt šo priekšlikumu par projektu pieteikumu iesniegšanu. Kas ir par? Paldies! Vienbalsīgi! Paldies, Anetai! Piektais ir par finansiālu atbalstu dalībai Latvijas jauniešu pūtēju orķestrī. Šeit komiteja skatījuši, atbalstījuši mūsu viens pūtēju orķestra dalībnieks ir iegūst tiesības startēt pasaules pūtēja orķestra konkursā Nīderlandē. Tas ir šī gada jūlija, 29. jūlijā. Un šajā sakarībā viņa vecāki griezušies ar iesniegumu, lai rastu iespēju apmaksāt dalību šajā konkursā. Mums priekšlikums ir komitejām atbalstīt. Samaksāju dalības maksu 300 eiro apmērā un šo summu pārskaitīt biedrībai Latvijas jauniešu pūtēja orķestrs. Pēc apstiprinājam, ka šis dalībnieks ir uzņemts Latvijas jauniešu pūtēja orķestra sastāvā. Protams, arī pirms tam ir kopmēģinājumi, arī pārbaudes un tā. Tad ja šeit nav citu priekšlikumu, tad priekšlikums ir līdzīgi, kā komitejas ir virzējuši atbalstīt šo 300 eiro samaksu. Kas ir par? Paldies! Tā mums pieņemts. Sestais par uzkrājumu veidošanu nedrošajiem parādiem. Vārds Dzintrai Krievanē. Saskaņā ar ministru kabineta noteikumiem par kārtību pārāk budžeta iestādes kārto grāmatvedības uzskaitu. Katru gadu beigās ir jāizvērtē parādi un jā prasības par maksājumiem ir pavērts ilgāk par 90 dienām. Tad ir jā, uzkrāja nedrošās prasībās un izvērtējot prasības par komunāliem pakalpojumiem un citiem pakalpojumiem. Nedrošās prasībās uzkrājumus uz 31. decembra 2016. gadā sastāvā
uz ekrāna redzams lēmuma projekts, kā sadalās šī summa. Un tad tie ir tādi faktiski ieteikumi vai noteikumi no, no grāmatvedības puses. Ja? Saskaņā. Tas ir katru gadu jādēļ jāizvērtē, ja tas nenozīmē, ka parāds tiek dzēsts. Viņš vienkārši atvērtās. Ielīdz tikai citā plaukumā. Jā, skaidrs. Tā, ja mēs esam iepazinušies ar lēmumu projektu, uzklausījuši ziņotāji, tad, ja ir jautājumi lūdzu, ja nav, tad es aicinu pēc šī priekšlikuma arī nobalsot, kas ir par, kas ir pret, atturās lēmums pieņemts. Septītais jautājums par pašvaldības zemes īpašumu Naukšēm pagasta Andricēna pārdošanu. Kaspars Roķis. Apstiprināt nekustamo īpašumu Andricēna pārdošanas cenu, atcerināšanas cenu 1020 eiro apmērā. Blakus esošās zemes īpašnieks ir izteicis vēlēšanos iedvēlēties, un šis, šī zemes vienīgā sargabals ir reģistrēts ar pašvaldības vārdu zemes kramatā. Un tad ir attiecības lieta ar vienu pirkumu tiesīto personu, pirkumu līdzību. Skaidrs. Vai ir informācija saprotoša un ir kaut kādi varbūt jautājumi? Zemes pārdošanas cena sastāvās tātad no zemes kadastrālās vērtības plus papildus izdevumi, kas ir radušies pašvaldībai šī īpašuma noformēšana no zemes kadastrā. Zemes dienas pakalpojumu izmaksas, zemes grāmatu izmaksas. Cik tas liels gabals bija? Tā ir 1,2 hektāru. Labi. Ja ir jautājumi lūdzu, ja nav, tad pēc šī priekšlikuma, kā sastādīts lēmuma projekts, arī es aicinu nobalsot, kas ir par. Paldies. Astotais par pašvaldības zemes īpašumu Ķoņu pagasta jaunu patvērsmes pārdošanu. Kas par turpinā? Šeit ir tā, ka zemes bijušais lietotājs, kuram ir nomas pientiesības un līdz ar to arī pientiekuma tiesības uz šīm divām zemes vienībām nekustamā īpašuma jaunu patvērsmes sastāvā Ķoņu pagastā. Kopējā platība ir 3,97 hektāra un priekšlikums ir apstiprināt nekustamā īpašuma pārdošanas cenu 3050 eiro un kādu noteikti nomaksas termiņu 5 gadu maksimālo iespēju. Un slēgt ar, no, ar pirkuma tiesīgo personu pirkuma dienu. Jā. Ja kaut kas ir papildināms, lūdzu. Ja nē, jautājumi, citi priekšlikumi nav, tad es aicinu balsot, kas ir par šādu. Paldies. Nākošais par pašvaldības zemes īpašumu Ķoņu pagasta Svīres pārdošanu. Kas pars? Šeit ir līdzīga situācija kā par Andricēnu un Naukšēnu pagastam. Tātad arī zemes starpgabals, blakus esošās zemes īpašnieks ir vēlās iegūt īpašumā. Priekšlikums ir noteikti. Zemes atcerināšanas cena 410 eiro. Kopējā platība ir 913 kvadrātmetri. Cenu sagādzina tas, ka nu, ir gāda izdevuma par zemes uzmērīšanu un noformēšanu. Labi. Tā. Ja ir radušies jautājumi lūdzu, neredzu. Tad pēc šī priekšlikuma, ja citi nav, tad aicinu balsot, kas ir par. Vienbalsīgi pieņemts. Desmitais ir par pašvaldības zemes īpašumu Ķoņu pagasta Laimīša pārdošanu. Kas pars? Ķoņu pagasta Laimīša arī tā kā starpgabals noreģistrētas pašvaldības vārdu zemes grāmatā un blakus esošās zemes īpašnieks vēlās iegādāties šo zemi īpašumā. Platība 1,06 hektāra un priekšlikums ir apstiprināt šī
Paldies. Ja ir jautājumi, nav citu priekšanu, nav komitejā skatīts, aicinu balsot, kas ir par. Paldies. Desmitais tas bija. Tagad 11. Jautājums par pašvaldības zemes īpašumu Ķūņu pagasta Vilcānu pārdošanu. Kas par šeit ir līdzīga situācija kā iepriekšējo zemes vienību, tās labas esošās zemes vienības laimīšu Vilcānu. Esošās zemes īpašnieks vēlās viņu tādas iegādāties. Šī gadījumā 1,11 hektāra platība un priekšlikums ir apstiprināta atsavināšanas cena 950 eiro. Labi. Tā, ja nav citu priekšlikumu, tad es aicinu uz balsošanu, kas ir par. Paldies. 12. Jautājums par nekustamā īpašuma Ķoņu pagasta ceļa nosaukuma maiņu. Kaspars? Jā, tad izvērtējot situāciju, kāda ir kadastra reģistrā, ir īpašuma nosaukums pagasta ceļa, bet šeit pēc tam nekāda sakara šai zemes vienībai ar pagasta ceļiem, un līdz ar to ir nepieciešams nomainīt nekustamā īpašuma nosaukumu. Priekšlikums būtu nosaukt šo te īpašumu. Rīkām, noteikti nekas tam īpašu nosaukumu, Rīkas. Labi, tāds priekšlikums, nosaukums stiprs, varbūt ciekšā. Tā, tad, ja nav citu priekšlikumu un jautājumu, un iebiežu, tad aicinu par to nobalsot. Kas ir par? Paldies. Attiecīgi nākamais ir par pašvaldības zemes lietojumu Ķoņu pagasta Rikas zemes nomu. Kas par? Pašvaldībā ir saņemts iesniegums no Vlakas nekustamā īpašuma Rikas zemes vienībai, Vlakas esošo zemes vienību nomieka. Vēlēšanās viņš arī vēlās šo te zemes vienību no pašvaldības iznomāt. Tātad platība 1,1 hektārs. Priekšlikums ir noteikti nomas termiņu uz 5 gadiem. Gadi nomas toks 1,5% apmērā no zemes katastrālās vērtības. Jā, skaidrs. Tā, vai mums ir jautājumi? Ja nav, tad aicinu par to balsot. Kas ir par? Paldies. Tad ir 14. Jautājums. Par zemes ierīcības projektu un augšēnu pagasta Kalniņa izstrādes uzsākšanu. Kas par slūdzu? Nekustamā īpašuma Kalniņa īpašnieks ir vērsies pašvaldībā ar iesniegumu un lūgumu atkaut izstrādāt zemes ierīcības projektu. Īpašuma Kalniņa vienas zemes vienības sadalīšanai divās zemes vienībās atdalot apmēram 9,5 hektāru platībā zemes vienību. Veidojot jaunu īpašumu vēlēšanās ir, ka piešķiet nosaukumu uz Kalniņu. Priekšlikums būtu atļaut izstrādāt zemes vienības projektu un attiecīgi sagatavot izsniegšanu ar projektu izstrādes nosacījumus. Skaidrs. Tā, lai šeit ir kaut kādas iebildes, jautājumi, papildinājumi. Nav. Tad ir priekšlikums atbalstīt šo lēmumu projektu un par to nobalsot. Kas ir par? Vienbalsīgi lēmums pieņemts. 15. Jautājums par nekustamā īpašuma nokšana pagasta pakuļas sadalīšana. Kas par? Šeit arī zemes īpašnieks ir vērsies pašvaldībā ar lūgumu atdalīt vienu zemes vienību no divām nekustamā īpašuma pakuļas sastāvā. Esošajām zemes vienībām, veidojot jaunu nekustamo īpašumu, būs piešķirt tam nosaukumu pakuļu meži. Tiek atdalīt zemes vienību 11,6 hektāru platībā. Jā. Ņemot vērā to, ka ir galvenokārt ir mežs uz tās zemes vienības, priekšlikums ir atbalītajai zemes vienībai noteikti lietošanas mērķis, meža saimniecība.
Tā, paldies, es skatos, vai ir jautājumi vai nav. Citi priekšlikumi par šo lēmumu projektu, par šo variantu, par šo jautājumu. Ja nav, tad aicinu par to arī balsot. Kas ir par? Paldies. Paldies, Kaspar. 16. Jautājums par ārpus ģimenes pakalpojumu samaksas atgūšanu. Vārds Juris konsultē. Es sapratos lēmu projektu ar ārpus ģimenes pakalpojumu samaksas atgūšanu solidāriem divām personām, bērnu uzturēšanās un augšu ģimeni. Lēmu projekts ir uz ekrāna. To var iepazīties arī pamatojuma daļā, visā komitejā skatīts. Ja ir kādi jautājumi, lūdzu. Tā, ja ir citi priekšlikumi, jautājumi, lūdzu. Ja nē, tad priekšlikums arī balsot par šādu lēmumu. Vai tu par šo jautājumu? Jā. Lūdzu, tad varbūt arī no tavas puses nu, kaut kāds varbūt stāstījums, jo tikko Sveta tā īsti arī pastāstīja par to jautājumu. To galveno viņa pateica, bet varbūt ir vēl dažas vārdas. Galveno pateica. Ne, nu, ko, tas ir viss pamatojoties uz likumiem, gan uz bērntiesības aizsardzības likumiem, gan uz ministru kabineta noteikumiem. Lai nākotnē varētu piemēram procedūru, ja nemaksā labprāt piedzīt, tad ir pirms vajadzīgs tāds lēmums, un tad mums ir pieņemta noteikuma, pa kārtību kādu mēs atgūstam, un tad ir brīdinējums, un tad ir iespējams to. Tas ir jā, ne, vecāk nerēda. Jā, jā, labi. Paldies, ja nav jautājumi. Citu priekšlikumi tāda saicina arī par šo nobalsot. Kas ir par? Paldies, lēmums pieņemts. Un 17. Pēdējais jautājums šodienas darba kārtībā ir par delegācijas sastāvu Pitersloa apgabalu Vācijā. Tā kā jau finanšu komitejā bija izstrādāts priekšlikums sakarā šī gada Latvijas Valmieras rajona un Pitersloa apgabala sadarbības jubileja 25 gadi notiek. Vizīšu apmaiņa. Jūlijā Valmieras rajona vizītu dodas uz Pitersloa apgabalu un septembrī Pitersloa apgabala nu, daudzskaitlīga vizīte ap 60 cilvēkiem dodas uz Valmieras rajonu, tajā skaitā arī Nokšēniem. Tad šobrīd ir sagatavots priekšlikums, ka no 5. Līdz 10. Jūlijā uz Pitersloa apgabalu dotos Jānis Zumens domas priekšsēdētājs, Egils Tenters, pašvaldības izpilddirektors un vidusskolas direktora Aiga Stiera. Tas būtu Nokšēnu novada pārstāvniecība. Šeit ir iedalīts, nu, ja tā varētu teikt, vietu skaits. Maziem novadiem tas ir 3, vidējiem 4 un kādā lielākajā pašvaldībai tas ir vairāk kopēja delegācija. Tā, vai šeit ir kaut kādi citi varbūt priekšlikumi? Ja nav, tad es aicinu arī lūdzu par to nobalsot. Kas ir par, kas ir pret, kas atturās. Paldies. Darba kārtība ir izskatīta. Visiem paldies par darbu, deputātiem par kvorumu.